Latvijas U20 izlases pasaules čempionātu devās uzreiz pēc kārtējās MHL spēles, kur ar 2-1 uzvarēja Maskavas Krasnaja armija komandu. Ceļā devāmies neilgi pirms 5 vakarā, kad komandai pievienojās tikko no Ziemeļamerikas atlidojušais Roberts Libsbergs. Pēc nogrudinošām 15 stundām ceļā bijām ieradušies čempionāta norises vietā – Polijas dienvidu pilsētā Sanokā, netālu no Ukrainas un Slovākijas robežām. Līdz vakaram komandai brīvais laiks miegam, bet pēc 7 jau pirmais treniņš nelielajā Sanokas ledus arēnā. Tur izlasē jau bija pievienojušies abi Šveicē spēlējošie vārtsargi – Ivars Punenos un Elvis Merzļikins. Interesanti, ka Musēja uz ledus kāpa uzreiz pēc pirmo pretinieku – Polijas treniņa. Poļus trenē krievs speciālists Andrejs Parfjonovs. Tieši viņa vadībā U18 čempionātā pirms 2 gadiem krievijas jaunieši vien ar 6-4 uzvarēja latviešus. Ну, времена меняются, все меняется, меняются и страны, меняются и команды, и те задачи, которые мы решаем на данный период, они совершенно разные. Поэтому я думаю, что латвийский хоккей никак не изменился, а только лишь прибавляет, и я этому на самом деле искренне очень рад. А то, что у наших теперь команд стоят разные задачи, ну, это придает определенную, скажем так, изюминку в нашей встрече. Mūsu jau treniņš nopietns, uzreiz tiek strādāts pie ātruma, piespēlēm un metieniem. Bet visilgāk Leonijs tam bija jau trenējis spēli nevienādos sastāvos. Treneri norādes spēlētājiem skaidrs. Vārti tiek gaidīti no pirmajām divām maiņām, bet galvenokārt uz Oskaru Bāķinas mājiņu gulsies spēli mazākumā. Roberts, es pareiķināju, cik pēdējā 48 stundu laikā tas pavadījis kādā transporta līdzeklī? Es nezinu. Ap 20 varētu būt. Nē, vairāk, ja godīgi. 16 stundas mēs braucām te. Un kāds 3 stundas jau bija, es domāju. Kā jūties pēc tāda pārbrauciena? Diezgan labi īstenībā. Nu, nezinu. Nu. Ja godīgi pēc šitā ledus, ledus bija tāds diezgan stingrs. Izskrējām kājas tā kā no autobusa. Diezgan labi tā kā pašajūt. Vakar bija spēle, un es mājās apturni biju ap vieniem 30. Un trijos jau bija jālido, jau jābrauc uz lidostu projām. Un gulēt es neaizgāju, jo no 2 stundas tāpat aizmigt nevarēju, tāpēc, kad pārsodz nogurums. Nu, un kopumā pa visu dienu esmu nogulējis varbūt tās 2 stundas šodien. Kā treniņā jūties šodien pēc tās negulētas dienas? Ļoti dīvaini un ļoti man nepatika treniņš, nu, kā es nostāvēju, tāpēc, ka man bija ļoti grūti. Tiešām bija grūti sekot rīpai un reakcija nebija vienkārši un grūti bija. Rīt viss būs kārtībā? Protams. Vakariņas gulēt un gatavs rītdienai. Pasaules čempionāta pirmā spēle mūsējiem šodien 9:00 vakarā pret Polijas vienaudžiem.